Vēl viens Krievijas ierocis karā pret Ukrainu ir pārtika. Bloķējot Ukrainas labības eksportu, nozogot Ukrainas ražu un auglīgo zemi, pārvēršot par dzīvībai bīstamu kara lauku, Krievija mēģina ķilniekos saņemt visu pasauli. Un šīs ķēdes pašā sākuma posmā ir ukraiņu lauksaimnieki. Ukrainas dienvidos tikos ar zemnieku Anatolī Djo un ir skaidrs, ka šogad viņam ražas nebūs. Bet vēl vairāk skaidrs, ka šie cilvēki nepadosies. Ir augusts, karstums, pats ražas laiks, bet Anatolijas saimniecībā ir klusums. Ja nu vienīgi zāles pļāvēja troksnis, vīri sakopja apkārtni. Stāvam angārā, kura metāla jumts ar lādiņu šķēmbām sakapāts kā siets. Vietējie blakus ciemā, kuriem ir līdzīgas būves, tās iesākuši par planetārijiem. Tikai jumta caurumos pazīstamus zvaigznājus neatrast. Te kādreiz glabājās graudi, ko katru vasaru novāc vairāk nekā 100 hektāru lielajā saimniecībā. Tagad plānās kaudzēs guļ pērnās labības atliekas, ko Anatolijs atvēlējis kaimiņiem sīklopu barībai. Viss, kas atradās te bāzē, sējas materiāls, smieži, kvieši, tas viss ir pagalam. Pēc tautības Anatolijs ir uzbeks, bet visa viņa ģimene Ukrainas zemi ir apstrādājusi gadiem. Pagājušais gads bija pirmā reize, kad viņi bija spiesti savas mājas pamest. Krievijas armija bija ienākusi Hersonā un lauzās tālāk pāri laukiem uz Mikolājevas pusi. Pirmo mēnesi ar ģimeni nosēdējām mājas pagrabā. Man ir sieva un divas meitiņas. Ļoti gribējās braukt šurp, visu nosargāt un glābt, jo skaidri zinājām, ka kontakta līnija ies tieši caur mūsu ciemam. Blaku sangārā, kas arī apšaudēs pamatīgi cietis, stāv izpostīts kombains. Tas vairs nav iedarbināms. Daļa no tehnikas zem intensīvām apšaudēm tomēr bija izdevies izvest. Tā kā mums zemniekiem tagad graudus nav kur uzglabāt, ostas nestrādā, bizness faktiski ir apstājies. В том плане, что убранное сразу продавать очень дешево получается. То есть Novākt to pārdot uzreiz sanāk ļoti lēti un vest tālu ir ļoti neizdevīgi. Bet Anatolijas saimniecībā ražas šovasar arī nebūs. Pilnīgi visi lauki ir mīnēti. Pats lielākais atbalsts no valsts mums būs, ja līdz nākamajai sezonai atmīnēs laukus un arī palīdzēs ar zemes nodokļu atlaidēm. Esam aizbraukuši līdz Anatolija laukiem. Drošības dēļ jāpaliek uz ceļa, saimnieks brīdina. Lauku malā stāv atmīnēšanas mašīna, kuru sapieri darbina ar tālvadības pulti. Ja tā būtu darbībā, šeit stāvēt nedrīkstētu, ja nu sprāktu atrastas mīnas un lidotu šķēmbas. Tur tālumā redzat kūp dūmi, tur dedzina zāli, lai sapieri vieglāk varētu piekļūt laukiem un veikt savu darbu. Man ir smagi uz to skatīties. 20 gadus te esam pavadījuši, uz šīs zemes strādājuši. Jā, protams, ir ļoti skumji. Uguns līnija ir iznīcinājusi visu. Kara dienās ar Covidu saslima un nomira viņa māte un tēvs, kas visu mūžu bija uzturējuši saimniecību. Ģimeni, sievu ar abām meitām Anatolijs ir aizsūtījis uz Igauniju un stingri norunājuši, ka viņas neatgriezīsies, kamēr karš nebūs beidzies. Bet lai arī cik grūti tagad būtu, Anatolijs nepieļauj domu padoties. Tikko lauki būs tīri, sāk saimniekot atkal.